vēsturiskais centrs. Kuldīgs viduslaika vēsturiskais centrs ap Alekšupīti, unikāls, reti saglabājies un vienīgais Baltijā tāda veida 17.–18. Gadsimta mazpilsētas ēku apbūves ansambles ap upīti. Tāpēc Kuldīgi dēvē par Latvijas Veneciju. Sākotnēji centrs būvēts kā Kuldīgas pils priekšpilsēta, bet pašlaik tas daudziem atgādina pasaku pilsētiņu. Mazās upītes veidotais ūdenskritums ir augstākais – 4,5 metri, tas ir augstākais ūdenskritums Latvijā. Alekšupīte ir Ventas upes kreisā pieteka, kas auga dienu burbuļotam, vīzis cauri visai Kuldīgas vecpilsētai.